gadījums, kas jūsu kādā brigādē noteikti ilgi paliks atmiņā? Jā, nu patiesībā arī mums pieredzējušiem mediķiem šādi gadījumi nav sevišķi bieži. Nu, šis gadījums acīm redzot visticamāk ir attiecināms uz pašnāvību vilni, ko ir pārņēmis, kas ir pārņēmis Latvijas valsti. Un šajā gadījumā jauns cilvēks, aptuveni 20 gadus vecs, naktī izlēma nolēkt no vanšu tilta. Un sākumā varbūt viņš vēl bija pārdomās veikt šo pasākumu vai ne, un viņa uzvedība varbūt varēja likties dīvaina apkārtējiem cilvēkiem, kaut gan trijos naktī uz vanšu tilta principā vienīgie, kas bija, tie bija sniegu tīrītāji, kur arī bija pamanījuši, kas šis jaunietis stāv, un tas, kas pievērs uzmanību, varbūt bija tas, ka viņš bija ļoti plāni apģērbies, jo parasti ziemas laikā cilvēki nestaigā tiek rekliņos, un nu, tā situācija bija tāda, ka cilvēki pareizi izlēma šie sniegu tīrītāji izsaukt ātro palīdzību, lai noskaidrotu, jo beigās viņš var arī nosalt tā stāvot uz tilta, tādos pietiekam lielos mīnusos. Atbraukusi ātrā palīdzība, uzsāka sarunu ar jaunieti, bet sevišķā kontaktā viņš ar mums neielaidās, pagriezās pret brigādes felšeri ar muguru un burtiski acis priekšā nolēc no tilta. Nu, un tālākie notikumi jau, protams, sekoja paši par sevi. Ātrā palīdzība bija turpat. Es saprotu, viņš nevis upē vai kā? Nē, viņš nolēca uz braucamās daļas, bet augstums bija pietiekami liels, un tās gūtās traumas ir pietiekami smagas un nopietnas, un viņš tika nogādās gaļas ar slimnīcā, kur viņš šobrīd turpina ārstēties. Nu, jāsaka, ka pašnāvības principā izdara, vismaz mēģina izdarīt pietiekoši daudz cilvēku. Un mēs Rīgas reģionālā centra mediķi katru dežūru sastopamies ar šādām situācijām. Pārsvarā gan tās ir medikamentu lietošanas nekontrolētā daudzumā, pirmsnāves vēstuļu rakstīšanas, telefona zvani tuviniekiem. Un ir arī tāds paņēmiens kā griezt vēnas, mēģināt pakārties. Praktiski tā ir mūsu ikdiena. Un šobrīd, nu, vai no tā ir sagadījies, vai tiešām cilvēkos ir pietiekami nopietnis depresijas tāds stāvoklis, ka šīs pašnāvības tomēr ir salīdzinoši biežāk. Un biežāk arī viņas tiek pabeigtas, kā jau izdarītas, teiksim, ar pavisam bedīgu rezultātu. Jūs panīgi jūtat tā tendence, ka jā, tā tendence, gan paši mēģinājumi, gan arī jā, tā tendence neapšaubām ir, vai nu tas ir šis te laiks, kad mums ir tumšais periods, tā teikt, kaut gan šobrīd nevar teikt, visur notiek visādi pasākumi un cilvēki var piedalīties. Vienīgā varbūt tā problēma, ko mēs saskatam, ka varbūt mēs pārāk maz ieklausamies savos līdzcilvēkos, pārāk maz interesējamies par viņu sajūtām, jo arī šis dramatiskais šīs nakts gadījums jau patiesībā tas bija rezultāts, tas sākums jau bija kaut kur citur, kaut kas jau bija noticis pirms tam, kaut kādi notikumi, kas šim puisim lika iziet uz tilta un tā tad izdomāt, kādā veidā viņš mēģinās nokārtot šos rēķins ar dzīvi. Nu, ko mēs varam teikt? Mēs patiesi pārsvarā nokļūstam uz rezultātu, kāds nu viņš kurā gadījumā ir, bet tas sākums ir kaut kur citur un droši vien varbūt, kad tiešām šajā te Ziemassvētku un jaungada gaidīšanas laikā vajadzētu vairāk ieklausīties, ieskatīties savos kolēģos, tuviniekos, līdzcilvēkos, lieku reizi varbūt pajautāt, kā tev klājas, ko es tev varu palīdzēt, vai varbūt, ja tā problēma jau ir dziļāk, meklēt psihologu, psihoterapeitu palīdzību, nu, lai nenonāk līdz šim bēdīgajam rezultātam, kāds bija šonakt.